strauks biemīlu galvā, tad zupu tajā vairs ieliet nevarēja. Sadalot Latviju 30 reģionos, starp 11–12 gadus veciem 5. un 6. klašu skolēniem, bibliotēkās un skolās šobrīd aktīvi ir nacionālās skaļās lasīšanas čempiona meklējumi. Reģionālās atlases konkurss nu pat aizvadīts arī Madonas novada bibliotēkā, kur konkursa uzvarētāja laurus un tiesības dalībai finālā Rīgā ar patiešām emocionālu un pārliecinātu uzstāšanos izcīnīja Liena Feldberga no Ērgļiem. Es pat nezinu, kā justies, es esmu no vienas puses tāda ļoti priecīga, kad es uzvarēju, bet no otras puses tāda man būs vēl vairāk tā kā jāstrādā un braukt uz Rīgu. Tas tā jocīgi. Jo es nekad tā neesmu uzvarējis tādos lasīšanas konkursos un es diezgan nobijusies, bet es ceru, ka būs labi. Skaļās lasīšanas konkursam piemērotu lasāmvielu dalībnieki atrod gan bērnu, jauniešu un vecāku žūrijas grāmatu kolekcijā, gan izvēloties sen aizmirstas labas grāmatas vai arī tīko iznākušus darbus. Lienai konkursa grāmatu izvēlēties palīdzējusi vecmāmiņa. Viņa zināja, ka es redzējusi filmu šai Lenerbergs Emīlam, un man ļoti patīk, ka šī zviedra rakstniece Astrid Lindgrēna, un es biju uz viņas muzeju Zviedrijā, un es domāju, kāpēc gan ne, tā ir ļoti laba grāmata. Es pati gatavojos, jo tā kā man nebija tā īsta laika aiziet pie skolotājas un tā vēl vairāk visu izrunāt, bet es nezinu, tas atmaksājas, kad tas tā izdarīja pat no sevis. Lielākais prieks, kā uzsver Liena, ir ziņa, ka kopā ar viņu uz nacionālā konkursa finālu dosies gan viņas ģimene, gan klases biedri. Man vecāka man skolotāja ļoti atbalsta, un es ceru atbalstīs arī tur vēl vairāk. Man ļoti, ļoti tas patīk, ka viņi arī brauks līdzi un redzēs, kā es lasu, un laposies ar mani, un tas būs ļoti labi. Liena ir tapas pānciņai, tas sanāk tabiski. Tas nebija īpaši jāpiestrādā, nebija īpaši jāpūlās viņai. Viņai vienkārši tāda viņa ir. Un vai nu ir, vai nav. Liena ir, viņai sanāk. Viņa dara, viņa ir pārliecināta par sevi, par to, ko viņa grib. Viņa arī izdodas. Līdz ar Lieni sava izraudzītā darba 3 minūšu lasījumu, žūrijas un skatītāju vērtējumam, Madonas konkursā nodeva skolēnu no 5 apkārtējiem novadiem – Ērgļiem, Cesvainas, Lubānas, Varakļāniem un Madonas. No katra novada, diemžēl, tikai 3 bērni var piedalīties šajā reģiona konkursā. Man pašai bija 6 favorīti, bet uz Rīgu var braukt viens. Atsaucība ļoti liela. Šogad aktīvāk iesaistās skolas, ja pagājušā gada akcents bija uz bibliotēkām, tad šogad ļoti aktīvi iesaistās skolas. Kā zināms, ideja par lasīšanas kampaņas rīkošanu ir aizgūta no Nīderlandes, kur konkurss norisinās jau 25 gadus, iesaistot katru gadu ap 1 000 000 skolēnu. Savukārt Latvijā iniciatīva ir iecerēta, lai mazinātu skolēniem raksturīgo neadekvāti zemo lasīšanas prasmju pašnovērtējumu, kur sava loma nenoliedzam ir jau ierastēji lakoniskajai saziņai virtuālajā pasaulē. Bērni pārsvarā jaunieši pusaudži virtuāli sazinās, viņiem trūkst vārdu krājuma, viņi neprot publiski uzstāties, un šādi konkursi veicina, lai bērns prastu sevi savākt, uzstāties un sevi arī prezentēt. Taču, kā liecina pedagogi un bibliotekāri, neraugoties uz tehnoloģiju apguvi un iespējām, arī mūsdienās skolēnu un bērnu, kuri lasa, netrūkst. Ir bērni, kuriem ļoti patīk palasīt grāmatas. Mēs mums arī šogad izdevās piedalīties Nacionālās bibliotekas konkursā un izcīnīt pirmo godalgu nopelnot skolai 100 grāmatas meitenei. Tā kā ir prieks, ka ir jaunieši, kuriem šajā tehnikas laikmetā tomēr grāmata ir ļoti, ļoti mīļa un tuva. Lasa bērni, tiešām lasa. Nav tā, ka nelasa, tikai ļoti izvēlīgi grāmatu izvēlē. Jo viņiem vajag tomēr, katram vajag citu grāmatu, jo ir tik bezgala daudz dažādu interešu un aizraušanos, ka katram vajag atrast to savu grāmatu, to savu brīnumu, kam sakot. Jāpiebilst, ka reģiona uzvarētāji uz Latvijas Nacionālās bibliotēkas un Latvijas bērnu un jaunatnes literatūras padomes rīkotā konkursa finālu Rīgā dosies 18. maijā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.